mani sauc Rikārds Dambrožs Sprūnce, un šī autotruka studija ir, var teikt, kā ģimenes uzņēmums jau otrajā paudzē. Uzņēmums ir dibināts 2015. Gadā, un mēs pārstāvam Latvijas teritorijā gaz un kamaz automašīnas. Šobrīd kamaz automašīnas tiek ražotas Lietuvā, priekš visa Eiropas tirgu, tā skaitā arī Latvijas, un mēs esam tieši UAB Autobaga pārstāvs Latvijā. Mēs pārstāvam ļoti plašu segmentu automašīnas un ir pieejams gan 42, 44, 4x4 pastiprināto šasiju, 6x4 un 6x6 automašīnas. Šobrīd mēs ļoti gaidam Latvijas tirgu un vispār Eiropā ienākam vilcēju 54-90, kas ir iegūst ļoti plašu popularitāti Krievijā un ir ļoti arī atzīts un novērtēta automašīna. Automašīnām ir pieejams ļoti plašs papildu aprīkojuma klāsts. Sadarbojamies gan ar Krievijas ražotājiem, gan arī ar Eiropas ražotājiem. Ir vairāk noslēgt sadarbības līgumi un iekārtas tātad tiešām ir ļoti dažādas un ir ļoti lielas modifikāciju iespējas šasijām. Ilgu laiku kamaz automašīnas un arī kā arī gāze automašīnas netika pārstāvēts Eiropas tirgu, jo nebija atbilstoši šīs emisijas klases, kā arī nebija izveikta certifikācija. Šobrīd automašīnas gan kamaz, gan gāze, tieši Gazelle Next ir certificēts Eiropas tirgumi, ir atbilstoši emisijas klase Euro 6, un viņas ir pilnībā brīva reģistrēt jebkurā Eiropas valstī un droši pārvietoties par Eiropas ceļiem, un nav nekādu problēmu ar saistībā tieši ar reģistrāciju, kas ir parasti viens no lielākiem klientu jautājumiem, vai šo mašīnu vispār var reģistrēt Eiropā, Latvijā. Tieši šobrīd kamaz tiek ražots ar Cummins dzinēju. Cummins ir amerikāņu dzinēji, kas ir ražo industriālo dzinējus, gan sākot ar pārsvarā pikapiem, lielie kuģu dzinēji, milzīgi uzņēmums ar ļoti lielu pieredzi. Kaut kam varbūt Eiropā nav nemaz tik plaši zināms. Šobrīd vēl ir pieejams dažas Gazelle Next šasijas arī, kas ir ar Cummins dzinējiem, bet tūlītām būs jaunā arī Gazelle iznāk un Eiropā tad ir Euro 6 dzinēju un mēs sadarbojamies ar Volkswagen un jaunā Gazelle jau būs ar Volkswagen Euro 6, 2,5 dīzeļu dzinēju, kas varētu likties klientiem arī potenciāliem ļoti pievilcīgi, jo tas ir zināms motors un pārbaudīts vērtības. Autotruck studijā pārstāv Baltijā arī Cellini Industrija, kas ir Itālijas kompānija, ražo personāla pacēlājus, kas ir iegūši arī lielu popularitāti Eiropā, arī ārpus Eiropas tirgu. Šie personāla pacēlājumi ir ļoti plašas klāsts, gan tie, kas ir montējami uz dažādām šasijām automašīnu, gan viņi piedāvā arī zirnekļa tipa personāla pacēlāji, kas ir neatkarīgi aizvedama pacēlāji. Mūsu uzņēmuma birojas atrodas Aleksandra Čakielā, kur mūs var atrast, bet servis šobrīd atrodas Rīgā Austos ielā 3A. Mēs jau šobrīd nodrošinam pilnu servisu mūsu pārstāvētajām markām. Nodrošinam gan garantijas servisu apkalpošanu šeit uz vietas Rīgā. Mēs gan arī pēc garantijas apkalpošanu, kā arī nodrošinam izbraukumu servisu visā Latvijas teritorijā. Un šobrīd Autotruck studio jau ir uzsācis savu servisu celtniecību būvi. Būs pilns servis centrs un arī pārdošanas zāle. Servis centrs atradīsies uz Tallinas šosejas ļoti ērtā vietā, Salaspils novadā, kas būs brīvi pieejams no lielās satiksmes, izvairoties nebūs jābrauc pilsētā. Un būs arī autostāvvieta liela, mēs domājot par šoferiem. Kāpēc kamaz? Kamaz ir ļoti vienkārši darbspējīga automašīna par pieejamu cenu, kā arī šis aprīkojums, ko var izvēlēties mašīnai ļoti plašā klāstā. Šobrīd mūsu labākais, lielākais klients ir CIA Geo Experts, kas veic geoloģisko izpēti. Меня зовут Вадим, мне 11 лет. И ты интересуешься машинами КамАЗ? Не именно? Только интересуюсь, я их люблю. Я могу рассказать, мой любимый КамАЗ это 541-15 с этими с дополнениями из фильма «Дальнобойщики». Visi kontakti informācija ir pieejama mūsu mājas lapā, tātad informācija latviešu valodā var zvanīt man, Rikārds Dambrožs Sprūnce, vai arī informācija krievu valodā ir Sergejs Tone, kas ir kompānijas vadītājs šobrīd Latvijā. Mājaslapas adrese ir atstudio.lv un tālāk jau no šīs mājaslapas var nokļūt kamaz mājaslapā un arī tieši Gazelles Next Latviju mājaslapā un tur jau var atrast sīkāk informāciju gan par šasijām, gan kontakti informācijām, gan arī kur vēl tālāk cits resursus, kur meklēt informāciju sākotnēji.